Labrītiņ, no rītiņa šo skaisto rītiņu no īrijas. Tomēr tas ir šādro video ar telefonu parādīt. Kas man zied? Tāpēc, kad tie pilnīgā krāsa eksplozija notikusies. Jā, un no tā, Filis. Patiesībā jāspēr solīts atpakaļ un jāparāda jums pelargoniju un kafrumu. Tā ir sugas pelargonija. Pasik skaista. Kaut kas fantastisks. Un pat mūžā nedomāt, ka tā ir pelargonija. Paskatoties uz lapām, pilnīgi kaut kas citāds. Šai ir sakneņi pazemes. Tā kā, nu, diezgan tādi parasni. Un, jā, ļoti interesanti. Skaisti. Aizsmaržo višķiņoži. Tad filijs zied kā traks. Tad man šeit Viva Madeline. Manējais viens. Achievement. Tas ir hibrīds starp zanālo un efeju lapu. Un tad viņi iegūst tādu lieliem ziediem kompakta augošu pelargoniju, ko var audzēt vienkārši podā, nevajag nokarano podu. Un tad tas skaistulis ir ardēns. Pilnīgajā salūts sarkanu ziedu. Un tad man te ir Anita, kurā auklē bitīti, kamanīti, kam jau bite. Skaistā aba vēl. Nu, vienmēr sakot, es nosaukums nelikšu. Ja jūs gribat zināt vairāk, tad sekojiet šim kanālam. Un tad jau es droši laika gaitā pastāstīšu par katru šķirni atsevišķi. Azarnas Valhalla, tā ir zviedru šķirna. Ļoti jauka, man patīk tāda mīlīga. Tad, kas tev vēl smuks? Brūksēt Betī. Ja viņi saugtu pie manīm labi, tad būtu ļoti jauki, bet viņām dzeltena lapēm kaut kā nepatīk īsti. Bet viņas cīnās. Tā te būs šaus bolds. Bold beacon. Tad bold joy. Bold princess. Bold carmine. Man patīk boldi, viņas ļoti jauki. Nu, viens hibrizētājs. Selektors, selekcionārs, tā būtu pareizi. Un tas ir bold laimelaita, tā tikai sāka ziedēt. Un viņam tiešām ir jauka šķirnes, tiešām kaut kā pieskatīts. Daudzas boldes ir miniatūrās. Un rekava boldāna. Tā ir ļoti laba šķirne. Kas tad te ir? Kā viņi saucās? Raiksta, un tas nav pareizs nosaukums. Bet tā ir stelārā pelargonija. Nu jā, un tad te man ir Bugle. Bill's Dream. Jāiztīra būs ziedu galviņas. Tad speciāli pincet ir īstenībā. Liekteņi, tad, kad izraušu tos nokaltu šos ziedus, tad tā zieda galviņa var iztāst labi ilgāk. Liek, jo viņai vēl aizvien ir daudz pumpuri, kas nāk ziedēs. Nu jā. Tad te ir bronz korīne, skaista zona, čerīka, šeit man neizskatās tīri labi, bet nu man ir arī cits augs. Ļoti skaista, tas kaktus ziedu saucās, un ar kaktusiem tur nav nekāda darīšana, bet vairāk darīšana kaktus ziedu dālijām, tāpēc tās nosaukums. Chelsea Diane, kā smuki saziedējis debija Skolodex, paskat. Smuki. Kas tam man te vēl tāds foršs? David John. Skaistulis. Un tad te man liekas ir pastīšo zīmīti. Dibsdale. Tā ir zviedru. Un te ir viena Deborah Milkin. Ar skaistu šķirnu. Tā ir no Fibrexa. Deacon Jubilant. Un rekur bija Deacon ir, kā tu tur bija, miniatūrās krustotas ar
zona ar efejlapu, un te ir Deacon Birthday. Tanī Vest. Fjū, Mārkļu, un tā būtu liela, ļoti tuva radiniecim Zviedru Mārbakai, bet labāk ziedošs klons un aug labāk. Ā, paskaš šito skaistumu. Grainger's Antique Rose, tas ir sports no Appleblossom. Sports nozīmē mutāciju. Un atklāja to Kanādā. Williams Grainger's, tai Gwen Levington, skaistulīte. Golden Anniversary. Highfields Primadonna. Nu, Highfieldiem ļoti skaisti ziedēšana un viss, bet no tie augi paši viņi nekad neveidojās, kā vajag. Te vēl kaut kur man bija Highfield Symphony. Nu, tas pats, tas mazai nedrīkst ļaut ziedēt, kamēr, un tā ir daudzām, kamēr nav kārtīgs krūmiņš sādzēts. Džips Freda Burgess, patīk džips. Džipi ar man patīk, tās arī labas šķirnes. Jāgars uz Marmalu Mārta. Skaisti. Un tad tagad mēs te ejam vispār no otra gala, jo šeit jau man ir ar tabu V sākās. Vezitāla Apple Plusums tā. Bet reku pašu šito te. Vinelison. Cik skaista. Maigi rozā. Watermelon. Patīk tā. Vectis Special. Vectis Glitter. Un tam mums te ir Vectis Snow. Un Vectis Finery. Un man ir vēl viena Vectis. Tā tās ir no senas vairs neeksistējušas audzētavas. Vernon Nursery no Anglijas. Tur arī nodarbojās ar hibridizāciju un selekciju. Silver Delight. Skaista. Un re, kur ir Rushmore Orinoco. Baigi smukā. Esmu nu, distās brīnišķīgi. Re, tad būs bišķi vairāk ziedēšana. Tā Sparkler Red. Un tāda Sugar Baby baltā. Patīk Sister Henry, viņa ir tāda cieša tā ziedkopa. Tad tik te ir jāizlasa nokaltušie ziedi un noziedējuši un iztīsies skaisti ļoti ilgi. South African Sun, akal kā saku, žāk pie manis viņas īstī. Viņām laikam pa daudz saules, viņas labas būtu kaut kādā patumšākā, uz patumšākas palodzes. Ne, tīrā saulē, nē, vai gaismā paska. Richard Hudson, tas te tādu mikro video uztaisību, nu, kupena. Kas tad te vēl? War Flynn, skaista krāsa. O, Jenso Black Mamba, jaunums. Dabūju jaunas pelargonijas čirnes no Satarves. Platīnum, nu, trakums saziedējis. Naomi, Meteors, tam vēl lielāks ziedu galvas, un tas var šitā šķirna ļoti liela var izaugt, te ļauj. Paskals smuko morvālu. Magic Lantern, tur ar bišķi jāizpura no vecajās ziedu. Paskals šito, te man Ludvigsburger Flair, tas, nu, tas ir mans mīlulis, nu kā lai viņš nevēl paskals. Noziedējušies ziedi tumšāk rozā. Te ir visādi toņi, oranži, piena, krēma un dzeltenīgs skaistums. Un te ir klasika Apple Blossom Rosebud sāks ziedēt. Man liekas, ka nebūs milzīgas ziedu galvas, bet nu, būs labi. Būs daudz. Un te ir skaista līdz laiks. Skaistas lapas, skaisti ziedi, kompakts augs, ļoti jauka šķirne. Nu, un tad te, kas te ir? Kesgrave, miniatūra ar skaisti ziedi. Ann Milfields Jam. Arī tā ir hibrīdā efeju lapu. Nu, tad vairāk jūs nespiedzināšu. Paldies, ka skatījāties. Un lai jums jauka diena. Atā!